Labrīt, sveici jūs, ir pirmdiena. Es ceru, ka jums bija ļoti jauka nedēļas nogalna. Šodien mēs apskatām 2. Timotejas vēstules 3. Nodaļas 16. Pantu. Visi Dieva iedvestie raksti ir noderīgi mācībai, grēka atmaskošanai, labošanai, audzināšanai, taisnīgumā. Visi Dieva iedvestie raksti ir noderīgi mācībai, grēka atmaskošanai, labošanai, audzināšanā, taisnīgumā. Visi nozīmē visi. Visa Bībele ir Dieva iedvesta. Visa Bībele no 1. Mūzes grāmatas 1. Panta līdz Atklāsmes grāmatas pēdējam pantam ir Dieva iedvestie raksti. Dievs lietoja cilvēks, lai uzrakstītu savu vārdu, bet ir Dievs svētais gars, kas dev viņam to iedvesmu, kas dev viņam tos vārdus un dev viņam ko rakstīt. Un svētais gars darbojas iekšā caur un zem Dieva vārdu. Vakardien dievkalpojumā mēs pārdomājam, kad mēs nedrīkstam aiziet prom no Dieva vārda, mēs uzsvēram sola Kristus, Kristus, sola fide, sola scriptura, sola gracija. Sola scriptura, Dieva vārds vien. Un ka mēs aizējām pat vienu grādu nos no Dieva vārda, tad mēs atrodamies tālu prom no turienes, kur mums vajadzīgs būt. Pāvils atgādina Timotejam un savu to arī mums, ka visi Dieva iedvestie raksti. Visi Dieva iedvestie raksti ir patiesība, Dieva vārds ir patiesība, neviens burtiņš nekritīs ārā, neviens vārds nekrīt zemē. Dievs ir sacījis par savu vārdu, mans vārds, kas iziet no manas mutes, tas neatgriežās pie manis, pirms nav izpildījis uzdevumu, kādēļ es to sūtīju. Tas uzsvars, protams, ir, ka tā ir Dieva darbība, Dievs ir tas, kas sūta, viņa vārds dara to, ko viņš ir paredzējis. Ir cilvēki, kas sagroz to un domā, ka viņi var pavēlēt Dievam, kā viņam vajag rīkoties, un ka Dievam vajag rīkoties tā un tā, jo viņi to ir iedomājušies. Nē, viss nāk no Dieva, no viņa, caur viņu, uz viņu, visas lietas. Būsim skaidri par to, un būsim skaidri par to, ka visi Dieva vārdi ir spēkā. Jēzus sacīja, debesis un zemi zudīs, mani vārdi paliek mūžīgi. Dieva vārds paliek mūžīgi. Viss cits pazudīs, Dieva vārds pastāvēs. Tas ir svarīgi, ka mēs to saprotam, ka mēs tam ticam un ka mēs paklausam viņa vārdam. Dargais un mīļais debes Tēvs, mēs zemojamies Tavā priekšā. Mēs nākam pie Tevi šodien ar pateicību. Mēs, Kungs, pielūdzam Tevi un mēs slavējam Tevi un mēs godinam Tevi. Mēs sakam Tev paldies. Paldies par Taviem vārdiem. Paldies, ka Tavs vārds nekad pie Tevis neatgriežas tukšā, bet tas vispirms izpilda uzdevumu, kādēļ Tu to esi sūtījis. Palīdz mums, Kungs, vienmēr paļauties uz Tavu vārdu, uz Tavu vārdu vien, zinādam, ka ja mēs nevaram novērsties ne pa labi, ne pa kreisi, ka mums jāturās pie Tevis, pie Tava vārda. Paldies, ka Tu mūs tik ļoti esi mīlējis. Paldies par jaunu nedēļu. Sākot šo nedēļu, mēs lūdzam, lai Tu ņem mūs pie rokas, lai Tu mūs vadi. Mēs lūdzam, lai caur visu un visās lietās notiek Tavs svētais prāts. Mēs lūdzam, Kungs, lai nāk Tavu valstī. Mēs lūdzam, Kungs, lai mēs meklētu Tevi vispirms un Tavu valstī, Tavu taisnību, zinādām, ka viss cits mums tad taps piemests. Paldies, ka Tu esi tik pacietīgs ar mums. Paldies, ka Tu mūs tik ļoti mīli. Tavs vārds mudina mūsu māca mums aizlūgt par mūsu vadītājiem, par mūsu zemi. Mēs to daram, Kungs, un izlūdzamies Tavu žēlistību. Mēs aizlūdzam, Kungs, par visiem, kas ir atbildīgos amatos. Mēs lūdzam, lai Tu dāvā gudrību. Mēs aizlūdzam, Kungs, par tiem, kas dzīvo zem brutālām un sliktām un ļaunām režīmēm. Kungs, apžēlojies. Apžēlojies par mūsu māsam un brāļiem, kas tiek vajāti savas ticības dēļ. Piedod tiem, kas viņus vajā, jo viņi nezin, ko viņi dara. Debes Tēvs, pasārg mūsu no viltus praviešiem, no malda mācītājiem, no tiem, kas tikai meklē savu labumu. Mīļais Debes Tēvs, esi žēlīgs. Apžēlojies pār vietām un valstīm, kur notiek karu un nelaimes un bēdas. Kungs, apžēlojies.
Aizlūdzam par pazudušām dvēselēm. Mēs lūdzam, Kungs, lai daudzi, daudzi pie Tevis atgrieztos. Mēs aizlūdzam par slimājiem, par vientuļiem un nabagiem, par bēdīgiem un atraitnēm. Kungs, apšēlojies. Aizlūdzam par mūsu mīļājiem, tuvu un tālu, pasāg no ļauna. Es aizlūdzu par katru klausītāju, es tiešām Tev no sirds, Kungs, pateicos par ikatru, kas iedziļinājās Tavā vārdā, kas nāk kopā lūkšanās ar mani katru dienu, ka mēs nākam pie Tevis. Mīļais debes Tēvs, svētī, sārgi, stiprini, bagātīgi, bagātīgi, Kungs, izlai savu garu pār viņiem. Paldies, Kungs, ka Tu jau to esi darījis un Tu dari, un vēlreiz paldies par Tavu svēto vārdu, un uzklausi, ka kopā lūdza mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev ir valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīgi, es ceru, ka tas būs atkal rītdien.